Elmārs Stannis un Elza Poli. Ziedi bira, viss kaut kas notika, 4-7-6. Pulsi no apģērba ir pazaudēts. Jā, te mums tāds paldziņš, dvielīts, jā. Paldies, man mikrofonu. Pēc iepriekšējā tangu, nu, manuprāt, tas bija tāds smags kritiens uz leju. Es smējos kā traks, bet sambu neredzēju, piedodiet lūdzu. Elmār, man es skatījos šo deju un man nāca prātā, ka, ja cilvēku salīdzinā ar māju, tad galva ir, nu, tā kā tā ir tie mājas bēniņi, ja? Un mēs visi zinām, ka mājas bēniņos ir viss liekais un viss tas, kas cilvēkam šobrīd nav vajadzīgs, bet varbūt noderēs. Un man liekas arī, ja tai dejas tehnikā bija tik daudz visādu krāmu, ja? Ka tiešām, jā, viņi mīļi krāmi, bet tie bija krāmi, ja? Nu, re, kur tā māja ir, ne? Ne, tā ir mājas iekšpusē. Galvenais nezaudēt dzīves prieku. Es ļoti atvainojos, bet es noticēju tai sambai. Vienu iemeslu dēļ, pastāstīšu kāpēc. Tad, kad parasti sāk mācīt sambu vienalga vai lielākam vai mazākam, parasti sāk, nu, kas ir samba? Nu, iedomājies, tā ir Brazīlijas pludmale vai vēl kaut kur skaista pludmale. Nu, tad jūs parādījāt tagad to īsto versītai sambas tapšanai, kā karstās smiltīs nostāvēt nevar un ieraugu skaistu meiteni. Un tad gribas, jā, un tepat saukrastos, un ja skan vēl laba mūzika, jā, tad mēs izkustinām visu iespējamo savus ķermeņu muskuļus un, jā, visu ko vien var. Tas, ka nebija sambas soļi, gan nav taisnība. Bija gan volta, gan sambas soļus priekš. Tas nekas, ka viņi bija no papēža, ko nevajadzētu, vajadzēja no pirkstu galiet. Ja bija sambas viski, bija visādas tur tās rokas un kratīšanas un dibeni, tas viss bija. Bet man ļoti patika tas pēdējais pacēliens, kur tik viegli Elmārs uzcēla Elza augšā. Vai ne? Kā, man patika. Tik pat kā virtuves rīkus, vai ne? Jā, tieši tā, jā. Vismaz kaut ko. Jā, ne, nu tehniskā ziņā, nu jā, nu pirstgals papēc jūk, nu... Nu, bet un... nākamajā reizē, Elmār, ja nākamajā reizē nebūs pareizajā vietā pirksgals vai papēdzis, tad gan būs ziepes tev. Jā. Un vēl saka, ja es smejos, tad es mīlu. Tas ir tāds teiciens viens. Un es domāju, ja mēs smējāmies, tad mēs mīlam šo pāri, vai ne? Dargie draugi! Paldies! Paldies arī jums, es biju kolosāli žūrīju šovakar. Tas ir brīnišķīgi un centīsimies tās. Papēc un pirkstulis. Atries, no, nevis no papēža, ne no ceļa, bet no... Nu, Jāni, parādi. No pirkstu gala. No pirkstu Latīņam gala. Rīgas dejās visi soļi, izņemot dažas figūras, ja mums ir jāiet uz priekšu ar pirkstu galu sākot. Nu ko, paskatīsimies atkārtojumā, kā tad bija? No pirksta, no papēža vai no ceļgala? Uzzināsim precīzāk. Paldies jums!